Okay. Ar ko šis jumta segums ir pieejams? Vat, tev kā meistaram, es zinu, kā teiksim, tā ar ko atšķirās, bet ar ko viņš ir bijis savādāks par parasto dakstiņu profilu vai, teiksim, nianses par viņu ir? Viņam baigā feature īstenībā bija, ka absolūti nav jāķer raksts. Absolūti lietas hausā, randomā, tur nogriez, pārliec atpakaļ un īstenībā atgriezums viņam bija ļoti maz. Tas man nenormāli patīk. Tas bija pirmais. Un ļoti specifiski ir montāža no augšas uz leju. Nevis no apakšas uz augšu, kā būtu normāla variantā, vai vertikālās līnijas, tu liec pa līnijai no koris un nāc uz leju. Ja tu viņu fiziski savādāk nevar uzmontēt, tas arī ļoti specifiski. Nu jā, un te vienīgais jāpiemet klāt, ka laikam šis profils ir vienīgais profils, kurš nenāk tā kā plācnais no karnijas līdz teknē. Viņš nāk pa attiecīgi tas viens solīts ir viens modulīts. Jā, Tad viens. tā montāža laikam ir pat vieglāk nekā tur, teiksim, tāds vesels 6-metrīgi 8 Un šito var izdarīt viens. Šito var Šito var izdarīt izdarīt viens, liels tic, cik plus, jā. nenormāls staigāšana augšā lejā, bet tieši tā to var izdarīt viens.